Vai mūsu sirdis nedega, kad viņš ar mums runāja rakstus izskaidrodams? Ceļš uz Emausu. Lauzīsim kopā Dieva vārda maizi, iedziļinoties dažādos bibliskos tematos. Slavēts Jēzus Kristus, Radio Marija Latvija klausītāji, ir laiks raidījumam Ceļš uz Emausu. Ar tevi ēterā esmu priesteris Pēteris Skudra, un šodien šajā raidījumā kopā ar mums ir arī mācītājs Uģis Pallo. Labdien! Labdien! Mums ir varbūt tie uzticīgie Ceļu uz Emausu klausītāji ir ievērojuši, ka mēs šogad turamies pie vienas grāmatas un ejam cauri šai grāmatai pa nodaļām vai pa atsevišķiem stāstiem, un tā ir radīšanas grāmata. Un kāds varbūt arī sagaidītu to, ka šodien mēs turpinam runāt par šo grāmatu, bet tā kā ir maratons, tad mēs nolēmām arī sagatavot šo raidījumu atbilstoši maratonam. Atgādinu, ka tie, kas vēl nav lietas kursā, tad šodien un rīt mēs piedalāmies tādā labdarības akcijā, kura mums parasti ir maijā un arī decembrī, bet tad decembrī mēs šo ziedojumu vācam savām vajadzībām, bet tad pavasarī mēs piedalāmies labdarības akcijā, kad mēs esam aicināti atbalstīt ne tikai savu radio Mariju un nodrošināt tā skanējumu, bet palīdzēt arī kādam citam radio Marija kādā citā valstī. Mēs esam iepriekš palīdzējuši gan Baltkrievijai, gan arī Slovākijai. Šoreiz esam izvēlējušies Armēniju, tādu nelielu kristiešu valsti. Tur ir neliels skaits ar kristiešiem, bet viņiem jau arī ir radio Marija īstenībā pat ilgāk nekā Latvijā. Bet viņiem radio Marija skan dažas stundas dienā. Bet tagad ir iespēja, ka šajā valstī radio Marija var skanēt visu cauru dienakti, līdzīgi kā tas ir mums. Un tāpēc arī mēs pārējās, tā teikt, radio Marija ģimenes māsas varam atbalstīt šo radio staciju, lai palīdzētu Armēnijas klausītājiem, kuriem ir ārkārtīgi liela īstenībā, lielākā daļa armēņu īstenībā dzīvo ārpus savas valsts, kas nozīmē, ka tad viņiem ir ļoti vērtīgi tas, ka viņi var klausīties vai satelītā vai internetā visas 24 stundas, un tādā veidā būtu saistīti arī ar savu tautu, ar saviem, tā teikt, pilsoņiem, jo armēņi ir izkaisīti pa visu pasauli, ja nemaldos 5 un 8 miljoniem dzīvo ārzemēs. Mums arī varam kaut kādā mērā identificēties šeit Latvijā ar šo situāciju. Nu lūk, un tāpēc mēs tad kopā šodien ar mācītāju Uģi lasīsim pirmo laiku grāmatu 29. nodaļu, kur arī ir kāda labdarības akcija gan tempļa celtniecībai, un Radio Marija arī ir kā tāds templis, kurā mēs pagodinam Dievu, kurā mēs lūdzamies, kurā mēs varam sastapt Dievu, un arī daudzi no jums par to ir liecinājuši, ka klausoties, lūdzoties kopā ar citiem klausītājiem, jūs esat piedzīvojuši gan savu, gan arī citu tuvinieku atgriešanos, arī kādus Dieva brīnumus, un ka esat piedzīvojuši Dieva klātbūtni savā dzīvē, tad mēs izvēlējāmies šo rakstu vietu, kurā ir arī tad stāsts par cilvēku tādu dāsnumu, un lai tas arī iedvesmo mūs, tad kāds ir šis bibliskais skatījums uz dalīšanos, uz ziedošanu, uz citu atbalstīšanu, un atgādinu klausītāji, ka tādā veidā mēs arī varam izdzīvot šo gavēņa laiku, kurš nesastāv tikai no kaut kā atteikšanās, bet ka tas arī ir labu darbu veikšanas, tāds varbūt intensīvāks laiks, nekā mēs to daram ikdienā, un tad Radio Marija mums piedāvā šo iespēju veikt kādu labu darbu. Bet tagad tad ieklausamies Dieva vārdā. Vai mūsu sirdis nedega, kad viņš ar mums runāja rakstus izskaidrodams? Ceļš uz Emausu.
Lauzīsim kopā Dieva vārda maizi, iedziļinoties dažādos bibliskos tematos. Šodien ceļā uz Emausu lasam pirmās laiku grāmatas 29. nodaļu no 1. līdz 21. pantam. Ķēniņš Dāvids sacīja visai sapulcei: Dievs ir izvēlējies tikai viņu, manu dēlu Sālemanu, jaunu un maigu puisi, bet darbs ir liels, jo ne cilvēkam domā šis templis, bet kungam Dievam. Es esmu sagādājis Dieva namam, ko vien spēju, zeltu, zeltlietām, sudrabu, sudrablietām, varu, tam, kas no vara dzelzi, tam, kas no dzelzes un koku, tam, kas no koka, oniks akmeņus, ieliekamos akmeņus, briljantus, raibus akmeņus, visādus dārgakmeņus un daudz marmora. Turklāt es tik ļoti esmu vēlējies Dieva namu, ka esmu tam veltījis savu mantu, savu zeltu un sudrabu, to es pievienoju tam, ko biju sagatavojis svētajam namam. 3000 talantu zelta, ofīras zelta, 7000 talantu sudraba, nama sienu pārklājumam, zeltu zeltlietām, sudrabu sudrablietām un visam, ko dari namatnieki. Kurš vēl šodien labprātīgi ziedos kungam? Tad arī tēvu namu galvenie Izraēli cilšu vadoņi, virsnieki pār tūkstošiem un simtiem un ķēniņa galvenieki ziedoja labprātīgi. Viņi ziedoja darbiem Dieva namā 5000 talantu, 10000 dariku zelta, 10000 talantu sudraba, 18 talantu vara un 100000 talantu dzels. Kam vien bija dārgakmeņi, tas deva tos kunga nama dārgumu krātuvē, geršonieša Jehiela pārziņā. Tauta priecājās par labprātīgajiem ziedojumiem, jo visi kungam ziedoja no sirds pilnības, un arī ķēniņš Dāvids varen priecājās. Visai sapulcē klātesot, Dāvids slavēja kungu sacīdams: Slavēts tu, kungs, Izrēļa Dievs, mūsu tēvs mūžīgi mūžos. Kungs, tu varens un liels, dižens, mūžīgs un cēls. Viss, kas debesīs un virs zemes, tava valstība, kungs. Tu visam pāri, bagātība un gods no tevis. Tu valdi pār visu. Tavā rokās spēks un vara, stipri un varenu tu visu dari. Mūsu Dievs, tagad tev pateicamies. Slavējam tavu dižono vārdu. Bet kas esmu es, kas ir mana tauta, kas spējam tā ziedot kā šoreiz? Viss nāk no tevis, kas nāk no tevis, to atdevām tev. Kā svešinieki mēs tavā priekšā, visi mūsu tēvi kā ceļinieki, mūsu dienas kā ēna pār zemi, un cerību nav. Kungs mūsu Dievs, visa šī bagātība, ko savācām, lai celtu namu tavam svētajam vārdam, tevis dota, jo tev pieder viss. Es zinu, mans Dievs, tu pārbaudi sirdis, tev tīkami taisnīgie. Taisnu sirdi un labprāt es visu devu, tagad arī tava tauta, kas šeit. Es redzu tev ziedo ar prieku. Kungs, mūsu tēvu Ābrahama, Īzāka un Izraēla Dievs, uzturi mūžam šādu nodomu savas tautas sirdī, pievērs sev viņu visu sirdis. Ļauj manam dēlam Sālemanam no visas sirds pildīt tavus baušļus, liecības un likumus, lai viņš paveic visu, lai uzbūvē celtni, ko sāku es. Dāvids sacīja visai sapulcei: slavējiet kungu savu dievu. Un visa sapulce slavēja kungu savu tēvu dievu, viņi pielūdza un zemojās kungam un ķēniņam. Nākamajā dienā viņi lielā skaitā pienesa kungam sadedzināmos upurus par visu Izraēlu, 1000 vēršu, 1000 šaunus, 1000 jērus, kā arī dzēramo upuri. Ceļš uz Emausu. Katru ceturtdienu, 17. Jā, tad šodien ēterā priesteris Pēteris Skudra un arī mācītājs Uģis Pallo, un šodien lasām pirmo laiku grāmatu, 29. nodaļu, un ko mēs tad arī dzirdējām to, ka Dāvids
grib celt templi un ir sagatavojis visu nepieciešamo, lai šo templi varētu uzcelt viņa dēls. Tas ir tas, ko mēs izlasījām. Un mēs izlasījām arī tās alkas, kas bija Dāvida sirdī. Viņa vēlēšanās bija celt šo templi, un Dievs teica, tu nedrīkst celt. To cels tavs dēls Salamans. Un mēs redzam it kā šīs fiziskās, redzamās ārējās daļas, bet tā iekšējā daļa ir šī dziļā godavība Dievam, ko Dāvids izsaka savā lūkšanā, jo ne es esmu kas, ne mana tauta, bet tu mūs uzlūko, tu mūs svētī. Pirms paši lasījuma sākuma tu teici, ka armēņi ir izkaisīti pa visu pasauli, arī latvieši, un mēs skatāmies uz to un sakam, mūsu tauta ir izkaisīta, mūsu valdība ir pazudinājusi mūsu, kas mēs esam, mēs neesam nekas. Patiesībā tā ir tāda mazliet tā kā čīkstēšana. Bet Dāvids nečīkst, viņš saka, es neesmu nekas, bet tu esi svētījis man roku darbu tā, ka es varu ziedot. Un ļoti bieži mēs kā cilvēki atrodam dažādas attaisnojumus. Jau pašā sākumā, kad mēs aizkulisēs ar tevi runājam, tu teici par šo cilvēku noslieci, neziedot, bet gandarīt. Nē. Mēs atrodam, man jau nav nekā, es nevaru ziedot, vai man ir ļoti maz, es gandarīšu. Nē. Tev ir jādara gan viens, gan otrs. Plus vēl jālūdzās arī. Protams, ne? Bet tu nevar tikai izvēlēties kaut ko vienu, kas it kā šajā brīdī ir vieglāk. Ne? Jo Dievs ir apsolījis svētību. Ja tu būsi priecīgs devējs, un nevis devējs, kurš čīkst un īd, kur tad tā mana nauda paliek un kāpēc man ir jāziedo, bet ja tu ar priecīgu sirdi ziedo, mēs redzam ne tikai Dāvida ziedo, bet arī visi tie tautu vadoņi un kara vadoņi un pārvaldnieki, viņi visi ar prieku ziedo, visa tauta ziedo, un tas apjoms ir pietiekami liels, ko viņi saziedo. Un Dāvids var gavilēt un slavēt Dievu, ne, un tas attiecās klausītāju uz mums katru. Mēs baudam svētību, ko dod Radio Marija, mēs varam no rīta līdz vakaram, no vakara līdz rītam, aizmigt, pamosties ar Radio Mariju, mēs varam klausīties, mēs varam kopā lūgties, mēs varam piedalīties svētajās misēs. Tas viss ir mūsu iespējas. Un tenī brīdī, kad pienāk jautājums par ziedošanu, tad mēs kaut kur pazūdam. Es reiz dzirdēju vienu tādu interesantu mācītāju pieeju vai priesteru. Vajadzēja veikt katedrālē kādu nelielu remontu. Un ilgstošā laika periodā baznīcā nevarēja saņemties šim remontam. Un tad kādā svētdienā priesteris teica, man ir divas ziņas priekš jums, viena laba un viena slikta. Un ar ko tad sākt? Un baznīcēni teica, sāc ar labo. Viņš teica, mums ir pietiekami naudas, lai katedrāli varētu atremontēt. Un kāda tad ir sliktā šī nauda, joprojām ir jūsu kabatās? Jā. Ne? Un mēs redzam pie Dāvida šajā situācijā šo atvērto sirdi, šo dāsnumu, kas nāk no šiem cilvēkiem. Un gal beigās Dāvids saka, ne jau cilvēki priekš sevis ceļ, viņi ceļ tam kungam. Mēs ziedojam ne jau dēļ sevis. Jūs varētu, kā Radio Marija, redzot šos ziedojumus, teikt, mums mūžam nav bijis tik daudz, mēs paturēsim sev, nē, bet tā ir tā jūsu uzticība atdot tālāk, bet mana uzticība, kā konkrētā mazā maciņa turētājiem ir atvērt savu maciņu un ziedot. Un tā katram klausītājam. Nevis meklēt attaisnojumus, bet ziedot. Vakardiena sprediķa sākumā es rādīju baznīcēniem kādu bildi, un es jautāju, kas ir dīvaini šajā bildē. Tur bija 1912. Gada foto ar kādu vīrieti. Un šis vīrietis ir indiāņu
atlaic, jo 1912. Gadā notika Amerikas Savienotajās valstīs olimpiskās spēles, un šis indiāns pārstāvēja Amerikas Savienotās valstis kādās disciplīnās. Un tas dīvainais bija tas, ka šajā konkrētajā bildē viņam ir katra kurpe savādāka un katra zeķa savādāka. Divas kurpes, divas zeķes atšķirās, un baznīcā nesaprot, kas pa lietu, un jebkurš skatītājs varētu jautāt, a kas tur, kāpēc, viņš bombas kaut kāds? Nē, rītā pirms sacensībām viņam nozaga apavus. Un viņš miskastē atrada kaut kādas kurpes, vien lielāka, vien mazāka. Un tajā lielākās kurpes kājā viņš uzvilka vairākus pāris zeķu, tādēļ arī zeķis atšķīrās, lai šī kurpa viņam nekrist nost. Viņš nemeklēja attaisnojums, kāpēc es varu nepiedalīties. Bet ar miskastē atrastām kurpēm viņš tanī reizē vinnēja divas zelta medaļas Amerikas Savienotajām valstīm. Un mēs ļoti bieži meklējam attaisnojumus, es esmu mazs, man nekā nav, es esmu ļoti trūcīgs, es esmu nabadzīgs. Nabaga atraitne pēc Jēzus novērojuma atdeva visu, kas tā bija, un guva svētību, jo Dievs ir apsolījis. Dievs ir apsolījis. Ja tu ar priecīgu sirdi dosi, tu saņems bagātīgi atpakaļ. Gan par desmito tiesu runājot, gan šeit mēs redzam, ka visi šie tēvnam galvenie, viņi ne tikai savu desmito devu Dievam, jo desmitā tiesa ir desmitā tiesa, to mēs neaiztiekam. Bet tad viņi vēl dod labprātīgi. Ne? Un tas apjoms, kā jau mēs te lasījām, ir pietiekami liels. Viņi ārkārtīgi daudz ir saziedojuši. Jo, man liekas, viens talents bija laikam 100 denāri, un viens denārijs ir vienas dienas alga. Jā, laikā, laba alga. Ne? Jā. Un tad, kad mēs skatāmies, ka tas viens puisis savam kungam ir 10 000 denārijas parādā, mēs saprotam... Talents, viņš bija talents. Talents, jā, es atvainojos, talents, vai ne? Tad mēs saprotam, ka viņš trīs mūžus nevarēs atdot to naudu, vai ne? Un kungs viņam atlaiž, un mēs zinām, ka kungs ir mūsu grēkus atlaidis. Mēs zinām, ka mēs saņemam svētību caur baznīcu, caur Radio Mariju. Un mēs zinām to, ka ir cilvēki pasaulē, kuriem nav šī privilēģija. Un mēs esam uz tā ceļa, lai atbalstītu šos cilvēkus, lai viņi varētu saņemt šo Dieva svētību, kāda šobrīd ir mums. Mēs esam tajās krustcelēs. Dot, atvērties, svētīt, vai tomēr savas vajadzības redzēt kā būtiskākās. Es esmu vairāk kārtīgi dzīvē piedzīvojis to, ka tu nonāci situācijā, ka tu jūti sirdī, ir jāziedo, un tu atver maku, un tur ir tikai kaut kāds nebūtisks viens nomināls, un tev ir vajadzības, un tu vienkārši, nē, viss, es atdodu, un nāk atpakaļ. Vai tanī pat dienā, vai tuvākajās dienās, un es parasti nekad nemēģinu ar savām domām sekot naudai, sekot ziedotajam laikam, sekot ziedotajām vērtībām. Atdodu, un Dievs rūpējās par to. Un Dievs gādā atpakaļ. Dievs bagātīgi nes atpakaļ šo svētību, jo tas ir tas, ko viņš Malahijas grāmatā ir apsolījis. Ja tu būsi godīgs, un godīgs tas nozīmē gandarīt, lūgties, kā jau mēs teicām, un visbeidzot, ja tu mani turēsi par kungu un dievu, un ziedošana ir viens no tiem īpašajiem mirkļiem, ka tu var apliecināt, ka dievs ir dievs, jo viņš rūpēsies arī par tavām vajadzībām. Ne tikai tu būsi vajadzībā, bet viņš arī piepildīs to vajadzību. Un to mēs mācāmies ebreju vēstulē, kur ebreju vēstules autors saka, pieiesim pie žēlstības troņa un saņemsim palīdzību un apžēlošanu īstajā laikā 4. Nodaļā. Ne? Tas ir tas brīdis, ka man ir jāuzticās kungam, ka viņš pat tiešām ir tas visuma radītājs, visuma valdnieks, un ka viņš, ieraugot mani nevis čīkstošu, bet goddevīgu un pateicības pilnu, atvērs debes logus.
Jo reizēm mēs gaidām, ka mūsu čīkstēšanas dēļ Dievs uzklausīs mūsu. Nē, mūsu gandarīšanas, mūsu lūkšanu, mūsu godevības dēļ. Na, mēs arī redzam to, ka šajā rakstu vietā, ka ziedošana nav tāds, nu vienkārši kaut kāds darbs, bet tā ir arī reizē lūkšana un upuris, jo mēs redzam to, ka Dāvids, viņš priekā sāk lūgties, viņš sāk slavēt Dievu, un viņš arī aizlūdz par tautu, un viņš arī norāda uz to, ka šī ziedošana ir arī kā tāda pateicība Dievam, jo tas arī, ko Tuļģis sacīja, ka viņš saka, kā mēs spējam, viņš saka, kas esmu es, un kas ir mana tauta, kas spējam tā ziedot, kā šoreiz viss nāk no tevis, un kas nāk no tevis, to atdevām tev. Tātad arī tas ir tas veids, kā tu saki, ka mēs varam apliecināt, ka es esmu saņēmis, viss, kas man ir, es esmu saņēmis no Dieva, un tad patiesībā tad arī šie ziedojumi ir kā tikai tāda daļiņa, ko es iedodu atpakaļ Dievam un saku, ka tas ir tavs īstenībā. Mēs jau Dievam parasti atdodam ko? Mēs atdodam 10%, un ja tīri matemātiski, mēs skatāmies 90% paliek mums pašiem. Ziedošana. Tas vienmēr ir saistīts ar upuri, jo ziedošana iet ārpus 10%, un tur es esmu klusu Dievu priekšā lūkšanā, un es saprotu, ko Dievs man saka, cik man ziedot. Kādreiz Dievs saka visu, kas tev ir, un es saku, bet kas tad paliks Dievs man? Ko tad es varēšu lietot, ja es visu atdošu? Dievs saka, nepiesaisti savu sirdi naudai un mantai. Atdod, un es par tevi gādāšu. Nē. Un tas ir tātad saistīts ar tādu upurēšanu, un varētu pat teikt, varbūt iniciācija, jo tās manas domas, tās manas vēlmes un mani sapiņi, kas man ir bijuši līdz šim, tie tagad nomirst. Nē. Jo tos es noroku, un es atdodu Dievam un saku rūpējies. Pravieša Elīs laikā un pravieša Elīšas laikā tās divas atraitnes, kas uzturēja praviešus. Ne? Elīšas laikā viskonkrētāk viņš saka, nē. Tu vispirms uztaisi man to plāceni. Kaut arī ir pēdējie milti, ko tas sauja milti. Ne? Un šī nabaga atraitne uztaisi to plāceni, un tad sākās tas brīnums, ka milti tīnē nebeidzās, eļa krūka arī ne. Un nākamajā gadījumā ir nomirs šis pravietis un šī atraitne rauda, ka viņai ir parāda un ka viņai ir grūti laika, un Elīša saka, ka es paņem no kaimiņiem krūkas, cik nu vien var dabūt traukus. Un lai eļu, bet eļa ir tikai tā, lai izcept vien plāceni, un viņa lej un lej un lej un krūkas pilnas. Un viņš saka, ir vēl trauka? Nē, nav. Nu, tad beidzās eļas strauma. Un viņi pārdod šo eļu, un viņi var dzīvot, nomaksājot parādus, un vēl paliek pāri. Mēs sakam, nu tā parasti notiek pasakās. Dievs aicina mūs savā debesu valstības pasakā, kurā viņš ir autors, un mēs varam dzīvot šajos brīnumos. Un ja mēs lasam par senbaznīcas tēviem, viņi visi dzīvoja Dieva brīnumos. Un mēs šodien kārojam, un mēs mēģinam imitēt šos brīnumus, bet viņi dzīvoja brīnumos, jo viņi dzīvoja pašaizliedzīgajā agapes mīlestībā, kas nemeklē savu labumu, kas saka, kei, Dievs man ir devis, es dodu atpakaļ. Un es nedodu konkrēti armēņiem, es nedodu konkrēti Latvijas Radio Marijai, es dodu Dievam, jo aiz visa šī stāv Dievs. Jā, un es visu stāvu Dievs, un tas, es domāju, ka arī var kalpot mums kā tāds lūkšanas veids, jo mēs runājām par to, ka ir gan lūkšana, gan gandarīšana, gan arī tad, šie labprātīgie upuri ziedošana, bet ka tās visas trīs lietas ir cieši saistītas, un es arī savu ziedojumu varu Dievam pienest ar kaut kādu nodomu. Mēs arī redzam, ka, piemēram, ķēniņš Dāvids, viņš lūdzās par savu tautu, viņš lūdzās par savu dēlu, ka tie viņa ziedojumi ir arī savā veidā kā tāda lūkšana Dievam. Viņš arī pēc tam saka, ļauj manam dēlam no visas sirds pildīt tavus baušļus, liecības un
likumus, lai viņš paveic visu un lai uzbūvē šo celtni, ko sāku es. Tātad tas var būt arī kā slavas upuris, ja mēs, piemēram, ietu cauri tiem upuru veidiem, kādi bija jūdiem, ja ka es kaut ko atdodu Dievam vienkārši tāpēc, ka es viņu slavēju, ka es viņu pateicos, piemēram, pēdējais vakariņu mielasts, ko Jēzus ēda ar saviem draugiem, bija tieši šāds upuris, ka mēs neko nelūdzam Dievam, mēs arī nepar ko neattaisnojamies viņu priekšā, tie grēku izpirkšanas upuri bija citādāk, mēs vienkārši upurējam labāko, kas mums ir pateicībā Dievam par viņa brīnumiem mūsu dzīvē. Vai arī, protams, es to varu veikt arī kā tādu gandarīšanas upuri, kad es lūdzot Dievam piedošanu par saviem grēkiem, par saviem pārkāpumiem, es kaut ko atdodu no sevis viņam, ka tā ir kā lūkšana, lūdzot apžēlošanu, lūdzot žēlastību no Dieva. Turpināsim šo sarunu ēterā pēc dziesmas, tā kā arī ķēniņš Dāvids vāca ziedojumus tempļa celšanai, tas, domāju, ļoti atbilstoši būtu arī noklausīties dziesmu veltītu templim. Šis templis pieder Dievam, šis templis pieder Dievam, viņš te ir kungs. Un ķēniņu ķēniņš, šis templis pieder Dievam, šis templis pieder Dievam, viņš te ir kungs. Un ķēniņu ķēniņš, te būs mieram pastāvēt, te būs priekam pastāvēt, te ir mājas mīlestībai cerībai. Te valda piedošanā un dziedināšanā un pilnīga brīvība tev apmājās. Alleluja! Te valda pieder Dievam, šis templis pieder Dievam, viņš te ir kungs. Un ķēniņu ķēniņš, šis templis pieder Dievam, šis templis pieder Dievam, viņš te ir kungs. Un ķēniņu ķēniņš, te būs mieram pastāvēt, te būs priekam pastāvēt, te ir mājas mīlestībai cerībai, te valda piedošanā un dziedināšanā un pilnīga brīvība tev mājās. Alleluja! Te valda Jūs klausāties Radio Marija Latvija. Radio Marija Latvija ēterā turpinam ar raidījumu Ceļš uz Emausu. Un ēterā esmu priestris Pēteris Skundra, kā arī mācītājs Uģis Pallo. Un tad iepriekš mēs runājām par pirmās laiku grāmatas 29. nodaļu. Par to, ka gan ķēniņš Dāvids, gan arī visa tauta labprātīgi pienes upurus Dieva tempļa celtniecībai un dara to dāsni, dara to ar prieku un no sirds, un ka tas arī kalpo kā lūkšana un arī kā
tāda pateicība Dievam, kā arī apliecinājums tam, ka Dievs ir valdnieks par mūsu dzīvēm, arī gādnieks par mūsu dzīvēm, ka viss, ko mēs saņemam, ka tas nāk no Viņa, un ka tātad arī mūsu finanses, mūsu līdzekļi, mūsu laiks, tas viss ir Viņa dots, un dodot Viņam to atpakaļ, mēs tādā veidā tad arī apliecinām gan sev, gan arī Viņam tad to, ka tas viss ir mums kā dāvana, kā žēlastība, un dodot Viņam to atpakaļ, mēs tādā veidā arī izsakam šo savu pateicību un arī paužam savu uzticību to, ka Dievs par mums rūpējas un ka Viņš mūs gādā. Un ir vēl kāda rakstu vieta, ko mēs ar Uģi vēlamies apskatīt par to, tad cik ir jādod. Jā, tātad 1. Korintiešu vēstule 16. nodaļa, pirmie daži panti. Runājot par līdzekļu vākšanu svētajiem, dariet tā, kā esmu to noteicis draudzēm Galatijā. Ik katras nedēļas pirmajā dienā, ik viens no saviem iekrājumiem, lai noliek tik, cik viņš var atļauties, lai vākšana nenotiktu tad, kad es ieradīšos. Kad ieradīšos, es ar pavadu vēstulēm sūtīšu tos, kuriem jūs uzticaties, lai viņi nogādā jūs ziedojumu Jeruzalemē. Un viena lieta, ko mēs redzam, ir tas, ka ļoti bieži cilvēki saka, par desmito tiesu, par ziedošanu, par upuriem, par to jau runā tikai vecā derība. Un šeit ir jāteica stop, arī jaunā derība runā. Un jaunā derība runā nevis tikai par tempļu uzturēšanu, jeb katedrāles, jeb baznīcas, bet jaunā derība runā tieši par finansiālu atbalstu svētajiem. Jo mēs zinām to, ka pirmajā vasarsvētku dienā saņemot šo svētā gara dāvanu, notika daudz zīmes un brīnumi, un cilvēki bija tik ļoti aizgrābti, ka viņi atteicās no visa, kas tiem bija. No īpašumiem, no mājām, viņi sāka dzīvot komunās, un līdz ar to kunga atnākšana nebija tik ātri, kā bija paredzēts, un vienā brīdī sāka pietrūkt. Un lai nenokļūtu apkaunojumā un pazemojumā, apkārtējās draudzes vāca ziedojumus, atbalstot Jeruzalemes draudzi. Kad mēs runājam par svētajiem, tie nav kādi īpaši cilvēki, tie ir visi ticīgie, jeb dievbīgie, kas atradās Jeruzalemē, kā šie konvertīti, kā šie kristieši, kas no judaismu bija kļuvuši par kristiešiem. Un viņi bija daudz darījuši, lai šīs apkārtējās tautas un ļaudis saņemtu evaņģēliju. Un šajā brīdī apustuls Pāvils ļoti skaidri arī iepriekšējās nodaļās runā par to, ja jūs esat saņēmuši evaņģēliju pateicoties šiem ļaudīm, tad jums ir jābūt atvērtām sirdīm atbalstot šos ļaudis. Ne? Un šeit viņš saka, vācam līdzekļus katru nedēļu. Katru nedēļu, nedēļas pirmā diena, domāt svētdienu. Jā, katras nedēļas algu tu saņem vainu katras dienas vakarā, vainu reizi nedēļā, nedēļas pēdējā darba dienā. Ne? Un tad šo kopējo salikto naudu un līdzekļus tu redzi, kas tev ir, un tad atdod Dievam. Un šeit es gribu ieskicēt divas kļūdīgas momentus. Viens moments ir, ka cilvēks pieiet nevis ar dievbību šim jautājumam, bet ar matemātiku. Šeit nestrādā matemātika. Tu nedrīksti dot ar aprēķinu, es došu 10 eiro, 100 nāks atpakaļ. Dievs var to darīt. Bet, ja tev tas būs vajadzīgs. Jā, bet tikai tad, kad tev būs bērna uzticība, kad tu nesakos tiem 10 eiro un nemeklēs, kur tad nāk tie mani 100. Mēs nedrīkstam matemātiski pieiet šim jautājumam. Un otrs jautājums ir, mēs nedrīkstam bezprātīgi pieiet šim jautājumam. Mēs ejam pa ielu, mēs ieraugam, viens ubaks sēž, mēs iemetam viņam, otrs ubaks, mēs iemetam tam, trešajam ubagam mēs iemetam, ceturtajam, kas vāc kaķiem suņiem ziedojumus, piektajam vēl kaut kur, un beigās mēs ejam veikalā, un mums nav pašiem par ko maizi nopirkt. Un mēs sakam, kā Dievs, tu tā par mani nerūpējies, es taču pret visiem biju tik labs. Ne? Un Dievs saka, pagaidi, vai es tev liku mest visiem tiem ubagiem?
Nu jā, bet tu taču es teicu, lai es esmu ar atvērtu sirdi. Nē, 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 nē. Un tas ir tas paradoks, kā iepriekš reiz mēs runājām par gan to attaisnošanos, gan par to, ka mēs labāk izvēlamies gandarīt, nevis ziedot. Tāpat šeit ir tas moments, ka mēs izvēlamies, kam mēs ziedosim. Un ubags, kurš šodien tiek dēvēts nevis par ubagu, bet par bezpajumtnieku, un kāpēc viņš ir tādā stāvoklī, ļoti bieži sastopoties ar šiem cilvēkiem, ir nācies konstatēt, ka tā ir viņa izvēle. Ka tā ir viņa izvēle dzīvot šādu dzīves veidu, kas paredz bezatbildību, pilnīgu, sociālu, fizisku, emocionālu, viss, es daru tikai to, ko es gribu. Vai mums viņi ir jāatgrūž? Nē, bet vai mums viņiem ir jādod mūsu ziedojumi? Atbilde ir nē, mums ir jāmotivē šie cilvēki iet strādāt, darboties, pelnīt savām rokām naudu, ko arī tas pats pieminētais apustulis Pāvils parāda. Viņš saka, tad, kad es biju pirms Korintā, es taču strādāju, es pats taisīju teltis, es audu, smagi strādāju. Pa vakariem gāju kalpojums ar vārdu, pa dienu strādāju. Nē, cilvēkam ir jāstrādā. Un mēs nevaram atbalstīt ilgstošā laika periodā cilvēku, kurš ir vienkārši bezatbildīgs. Bet tad, kad mēs nonākam pie draudzes, pie baznīcas vai pie Radio Marija, tad mēs saprotam, ka tas ir Dieva darbs. Un mums ir jāatbalsta Dieva darbs. Un Dieva darba atbalstīšana mums ir jābūt kā prioritātei numur viens. Vienalga, vai tas ir mūsu pašu Latvijas Radio Marija, vai tas ir Armēnijas Radio Marija, vai tas būs kādā citā gadā kāds cits Radio Marija. Tā ir mūsu prioritāte, jo tas ir veids, kā aizvien vairāk cilvēki var dzirdēt Dieva vārdu. Piemēram, vienai virknei mūsdienu radio uztvērēji ir tā, ka viņi meklē paši stacijas un apstājās pie katras nākamās dzirdamās stacijas. Un ir cilvēki, kas ir liecinājuši, es nemaz nezināju, ka ir tāds Radio Marija, un es tur kaut ko meklēju, apstājos, o, tur skanēja laba mūzika, tur kāds labu vārdu teica. Un man likās, es gribu paklausīties, es paklausījos, un nu jau es klausos tur pusgadu vairāk, un es ar savu klausīšanos jūtu, kā es tuvojos Dievam. Tā ir tā reālā kalpošana, ne? Kad Dieva vārds mūsos ienāk caur visām mūsu maņām, kad Dieva darbs tiek nodrošināts. Un tā tad, atlicini tik, cik tu vari atļauties. Tas ir, tev ir jānoliek vispirms desmitais, kas paliek tam Dieva templim, caur kuru tu barojies garīgi. Tam tu atliec savu pirmo desmito. Tātad tas var būt Radio Marija Latvija, tā var būt konkrētā baznīca, uz kuru tu ej, klausītāji. Tad tu atliec saviem tēriņiem, un nevis iekārēm, bet ikdienas tēriņiem. Ēst vajag, vajag. Ja ir noplīsts apģērbs, apģērbties vajag, vajag. Appaus vajag. Tik, cik tu esi paredzējis šim. Un tad skaties, kas paliek pāri. Un ļoti bieži mēs sakam, nu tas, kas paliek pāri, nu tur vecākā paaudze saka, nu tā man tur zārka naudiņa. Nekrāj zārkam. Par zārku parūpēsies sociālais dienests. Ja tu esi pensionārs, tev divas pensijas nāk tavā aiziešanas brīdī, taviem tuviniekiem, un tur sanāks zārka naudiņa. Atkal, nevis, ka tu bezatbildīgi dzīvo, bet ka tu ar savām domām piesaisti, o, tur man zārciņam vajadzēs naudiņu. Nē, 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 nē. Nē. Un nekad neatliec nebaltai dienai. Atliekot nebaltai dienai, tu piesaisti nebaltu dienu. Nē? Sakam, nu man vajag tāds NZ iekrājums nebaltai dienai. Tu pats pievelc to nebalto dienu. Ne? Tas, ko tu atliec, ir
lai Dievs var vēlreiz operēt ar šo līdzekļu daudzumu. Ja viņš tev saka, iekrāj, tā tad vajadzēs iekrāt. Varbūt tev pašam vajadzēs, varbūt vajadzēs priesterim Pēterim vai kādam citam palīdzēt. Tev būs iekrāta naudiņa. Un ja nē, tad tu ar gavilēm un ar prieku var šobrīd to ziedot šim labdarības maratonam priekš Armēnijas radio. Tik, cik var atļauties. Un ja tu var iekrāt, tā tad tu var atļauties. Un ja tu var atļauties, tad tas ir kā tavs prieka pilnais devums Dievam. Jo kad mēs lasam tos pašus, man liekas, Lūkas evaņģēlijā rakstīts, ka Dievs dod pilnu, sakratītu, saspaidītu un pāri mēram ejošu mēru, viņš ieliek mūsu klēpī. Un ja mēs godīgi pieejam šim jautājumam, mēs varam teikt, pat tiešām Dievs man dod tik daudz, ka tas ir pāri mēram ejošu mērs. Šajā gadā es esmu pieņēmis izaicinājumu katru dienu rakstīt 6 minūtes, par ko es esmu pateicīgs. Un mums ir tā vienkāršā pateicība, ka mēs, o, Dievs, es tev pateicos, ka tu man vadīji šodien. Bet šajā grāmatā, šajā dienas grāmatā man ir jāspecifizē, par ko tieši es esmu pateicīgs. Tas nav tā vienkārši, es par visu esmu pateicīgs. Pateicies, kur Dievs tev vadīja, kā viņš tev vadīja. Kas tieši bija tas īpašais šajā atšķirīgs no citām reizēm? Un tad, kad tu sāc domāt, tad tu saproti, ka tu esi dziļi nepateicīgs cilvēks. Jo tu tikai tā ļoti virspusēji. O, slāva tev, Dievs, paldies tev, Dievs. Bet šajā brīdī, kā arī tu, Pēter, teici, pateicība caur šo ziedošanu, caur naudas līdzekļiem, es pateicos, Dievs, ka tu man esi devis rokās šos līdzekļus, un es viņus gribu atdot tev. Un Dievs dod pilnu, sakratītu, saspaidītu un pārmēram ejošu mēru. Tā ir mūsu balva, mantojums, es nezinu, ko vēl pateikt, jo mēs, kas bijām pazuduši, Dievs mūs ir padarījis par izglābtiem, un viņš ir svētījis mūs, bagātīgi svētījis. Jā, tātad, man liekas, atkal tas atslēgas vārds ir, ko tu minēji, tā dievbība, ka tas ir mans motīvs, ir dievbība, un kas arī tad klausos tajā sirdsapziņā, ko man Dievs saka, ko darīt ar šiem saviem līdzekļiem, lai tas arī ir nu, tāds saprātīgi, saptājās saprātīga rīcība, jā, ka es arī nu, nekārdinu Dievu, jā, tagad nu, bārstot tos savus līdzekļus, jā, bet Dievs viņš mums tos dod, lai mēs viņus prātīgi izmantot, bet lai viņi arī nēstu augļus. Man nāk prātā tās līdzības par saimnieku, kurš aiziet, viņš uztic to savu īpašumu pārvaldīt kalpiem, un tad ir kalpi, kas nedara neko ar tiem līdzekļiem, ir kalpi, kas laiž tos apgrozībā un sapelna vēl, jā, un, bet kad tas notiek gudri, un, vai piemēram tas kalps, kuram ir jādod pārējiem kalpiem īstā laikā, tas viņu uzturs, ka tad viņi visi ir pabaroti un apģērbti un spējīgi pildīt savus pienākumus tālāk. Tātad, jā, Dievs ir tas, kurš tev dod līdzekļus, un viņš arī ir tas, kurš tev dod to atziņu, cik un kam un par ko tev arī ir jādod. Tieši tā. Un Salmans saka līdzīgi tā kā Jēzus, ne, viņš sakām vārdos saka, laid savu naudu pāri jūrai, un viņi atgriezīsies ar augļiem. Un tas, ko šī līdzība, ko Jēzus māca par šo talantu došanu, mums parāda, ka nevienmēr mums ir jānodod tā nauda uz procentiem, tīri fiziski, bet ka šie procenti ir kā sēšana. Es šobrīd ņemu to savu naudas vienību un es iesēju Armēnijas radio Mariju. Un šis radio plaukst un zeļ un Dievs svētī šo radio. Un mana dzīve sagriežās tā, ka pēcgalā šie brāļi un māsas no Armēnijas atbalsta mani. Līdzīgi tā kā mēs Jeruzalemes stāstu dzirdējām. Jeruzalem atbalstīja apkārtējās pilsētas un vietas. Un pēc tam apkārtējie nesa savu svētību
uz Jeruzalemi. Un tas pats ir šeit, ne jau tīrā augļošana ir noslēpums, bet tas, ka mēs šo naudu, ko Dievs mums ir devis, vai savus līdzekļus, kā sēklu ziedojam, palīdzot citiem svētajiem, kas tiek spaidīti, vajāti, kas ir izklīdināti pasaulē. Un arī tas, ko, kas mums var dot tādu lielu cerību, ko arī jau tevis iepriekš pieminētā šī atraitni mums māca, ir tas, ka nevis tas lielums, jo kāds var teikt, ka nu, man tāpat nav nekas daudz, ko es varu dot, un kas ir varbūt tas viens eiro pretī tam visam daudzumam, kas ir vajadzīgs. Ja, bet ja tas ir tas, ko tu vari dot tajā brīdī, tu dod, jo Dievs viņš jau vērtē nevis to nu, materiālo daudzumu, bet viņš vērtē to upuri, ko tu tajā ieliec. Un varbūt tās, ka tavā gadījumā tas viens eiro ir daudz lielāks upuris un lielāka uzticēšanās Dievam nekā, kur kāds dod varbūt 10 000, un viņam tas neko vispār nenozīmē. Tieši tā, jo vienam ir 10 000, kas ir pielīdzināma varbūt viena pensionāra pensijai, bet tam pensionāram tas eiro vai tie 2 eiro ir tā, ka viņš saprot, ka viņš varētu par to nopirkt 1/2 kukulīti maizi. Bet viņš ar pateicības sirdi atdod Dievam, un Dievs redz sirdi. Viņš izvērtē mūsu darbus, bet pāri šiem darbiem viņš skatās uz sirdi. Un viņš redz šo gandarīšanas prieku, šo pateicību, kas ir šajā pieminētajā pensionārā, un viņš redz arī to paviršību tajā, kas var it kā tā brīvi nolikt daudz. Ne? Jo mēs redzam, atgriežoties pie vecās darības stāsta, neviens no šiem tēvnam galvenajam nebija tāds, kas varēja miljonus ziedot. Bet viņi visi ar šo gandarīšanu un ar šo pateicības pilno sirdi upurēja to, ko viņi varēja. Un Dievs svētīja. Un mēs zinām vienu ļoti būtisku aspektu. Saiešanas telts tuksnesī bija vieta, ko piepildīja Dievu godība. Un šis pirmais templis bija vieta, ko piepildīja Dievu godība. Un tad, kad cilvēki bija, nu, ja tā var teikt, kļuvuši labklājīgi, bija aizmirsuši Dievu, bija aizgājuši eksilā, atgriezās atpakaļ, un nu jau no savas labklājības būvēja templi, šo templi vairs nepiepildīja Dievu godība. Nē, un Dievs vērtē ļoti mūsu attieksmi. Jā, tad mēs arī varbūt varam noslēgt šo sarunu ar šo atziņu, ka tātad ziedošana nav tāds kaut kas tāds, kas mums ir jādara sakostiem zobiem, bet ka tā ir ļoti cieši saistīta tad ar mūsu attiecībām ar Dievu un arī ar lūkšanu. Un kas ir tas, tad, ko mēs ieliekam šajā ziedojumā, kādu lūgumu vai kādu pateicību vai kādu nodomu es tajā visā ielieku, jo vai es to varu darīt aiz pateicības Dievam, ka Dievs tu rūpējies par mani un es dodu tev atpakaļ to, ko tu man esi devis, kas patiesībā piedara tev, vai arī es to daru, jā, lūdzot par kādu savu tuvinieku, par kādu savu draugu, vai ka tā ir mana lūkšana, ko es dodu Dievam par kādā atgriešanos, ka es esmu gatavs nest kādu upuri par otra atgriešanos, jo mēs arī lasām apustuļu vēstulēs, jā, ka mūsu lūkšana var dāvāt atgriešanos otram vai var glābt viņu mūžīgai dzīvē, pat ja viņš nepievēršās Dievam, piemēram, apustulis Pāvils runā par ticīgu sievu, kas ar savu dzīvesveidu var izglābt viņas neticīgo vīru, kurš paliek pagāns, bet tiksim tā ar viņas lūgumiem, ar viņas upuriem, jā, ka šis ģimenes loceklis arī var iemantot mūžīgo dzīvi, tad jā, mēs varam arī pienest šo ziedojumu, šo upuri Dievam arī kā lūgumu paši par savu atgriešanos un par to, lai mēs paši paliekam uzticīgi Dievam, un ka visam pāri, lai tas kalpo arī kā tāds uzticības apliecinājums Dievam, ka es nevis uzticos saviem iekrājumiem, ka es nevis uzticos savam darbam, jā, bet ka es uzticos tam, ka Dievs gādā par mani, jo ja Dievs
nesargā pilsētu, tad velti pūlās tie, kas stāv nomodā. Protams, ir vajadzīgi mūsu darbs, mēs atkal, tā kā jau iepriekš Uģis teica, mēs nedrīkstam kļūt viegliprātīgi, bet tas ir kopā mūsu darbs, mūsu pūles, mūsu rūpes kopā ar Dievu gādījumu. Tieši, pilnīgi piekrītu. Jā. Paldies, paldies Uģi, ka tu vari ziedot savu laiku un būt kopā ar mums šeit Radio Marija. Šoreiz, tiemžēl, ne dzīvajā, bet nu, ir tas, kas ir, un tas ir labāk nekā nekas, jo mēs vienmēr varam tad rast risinājumu situācijās, kur mēs nevaram atrisināt tā, kā mēs gribam. Un paldies arī tev, klausītāji, par to, ka tu klausies līdz šim, par to, ka tu esi uzturējis Radio Marija šeit Latvijā līdz šim. Un arī paldies tad visiem tiem, kuri ir gatavi savilkt tās jostas vēl ciešāk, lai atbalstītu ne tikai Radio Mariju šeit Latvijā, bet arī Armēnijā. Un Dievs dod, ka mēs arī kādreiz varētu ieraudzīt kādus augļus, tad nesīs tas mūsu upuris, ko mēs šodien nesam. Dievs svētī. Paldies! Ceļš uz Emausu. Katru ceturtdienu, 17:00.